Re, viss ēters ir te! Savukārt saiknes starp ASV un Latviju nav pārtrūkušas ne mirkli pat smagajos PSRS okupācijas gados. Arī tagad, kad tuvu Latvijas robežām plosās Krievijas sāktais karš Ukrainā, attiecības ir tik ciešas kā jebkad agrāk. To šodien īpaši uzsvēra ārlietu ministrijā, kurā dzīmēja Latvijas un ASV diplomātisko attiecību 100. Gada dienu. Vairāk stāstīna Strāstiņa. 1922. Gada 28. Jūlijs bija diena, kad Amerikas Savienotās valstis oficiāli atzina Latvijas neatkarību. Un 13. Novembrī Rīgā pirmais ASV sūtnis iesniedza akreditācijas vēstuli Latvijas valsts prezidentam Jānim Čakstem. Tālāk starpkaru periodā turpinājās sadarbības gadi un attiecības, kas nepārtrūka arī padomju okupācijas laikā un no jauna uzplaiksnīja Latvijai un visai Baltijai atgūstot neatkarību. Viss turpinās arī tagad, un kad pie Baltijas durvīm no Krievijas puses atkal klauvē kara ēna, šobrīd ASV un Latvijas attiecības kļūst vēl dziļākas. Your armed forces, my armed forces. Jūsu bruņotie spēki, mūsu bruņotie spēki, esam gatavi cīnīties viens par otru un aizstāvēt katru centimetru NATO teritorijas. Un tas ir kritiski svarīgi, redzot, kādi izaicinājumi mums ir. Dezinformācija, starptautiska korupcija, klimata pārmaiņas, sociālā nevienlīdzība un Krievijas brutālā agresija pret Ukrainu. Cilvēki Latvijā šo ļaunumu seju zina vislabāk. Savu prezidentu un savas tautas vārdā es saku, ka esam lepni par to, ko šajos 100 gados esam paveikuši. Viss mūsu sadarbība, īpaši mēs runājam par mūsu pēdējiem 30 gadiem, ko ir neatkarības atjaunošanas 91. Gadā, es domāju, ka ir pierādījis to, ka tā Amerikas Savienotās valsts ir tas mūsu strateģiskais partners. Un līdz ar to attiecīgi notikumi Ukrainā, protams, ir šo situāciju varbūt pastiprinājuši un radījuši tādu lielāku interesi arī attiecībā par mūsu reģionu Amerikas Savienotajās valstīs. Par godu ASV un Latvijas attiecību 100. Gadei Latvijas pasts izdevis pastmārku, ko radījis mākslinieks no Igaunijas Indreks Silves, un pirmie eksemplāri nonāca ministrijas un vēstniecību rokās. Bet vēsturiskie procesi abu valstu 100. Gadu garumā fotogrāfijās un dokumentos iemūžināti izstādē, kas no ārlietu ministrijas Rīgā tālāk ceļos uz Vašingtonu. Un atzīmējot īpašo, citēt cīņas un sadarbības gada dienu, kopīgu apsveikumu vēstuli ASV prezidentam Džo Baidenam nosūtīja visu Baltijas valstu prezidenti. Tajā paust pateicību par nesatricinām atbalstu Baltijai un Latvijai un tagad arī Ukrainai sarežģītajā laikā un paust apņēmība vēl vairāk stiprināt sadarbību. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzija.